Re, viss ēters ir te! Pirmie seši Latvijā uzņemtie Sīrijas un Eritrejas patvēru meklētāji saka paldies Latvijas valdībai un visiem, kas viņiem palīdzējuši. Plāns esot nākotnē kļūt par Latvijas pilsoņiem. Solis tuvāk šim mērķim ir šodien saņemtais alternatīvais status. Tas nozīmē viņiem dzimtenē draudējušas briesmas dzīvībai un veselībai, tāpēc lūgums pēc patvēruma bijis pamatots. Un viņiem ir tiesības palikt Latvijā. Vairāk stāstot Dita Reinberga. Kopš februāra, kad abas pirmās ģimenes ieradās, tās ir dzīvojušas šeit, Mucinieku centrā. Gandrīz 3 mēnešus divreiz nedēļā ir apmeklēti latviešu valodas kursi, ir iegūti arī pirmie priekšstati par mūsu valsti, un tagad viņi varēs sākt patstāvīgu dzīvi Latvijā. Pamest mierīgo Muciniekos iegūto pajumti šķiet ar prieku ir gatavi viņi visi, gribot pēc iespējas ātrāk uzsākt savu dzīvi pilnīgi no jauna. Ārkārtīgi laimīgi mēs esam. Ne tikai es. Mēs visi esam saņēmuši atbalstu visā, kas mums bija vajadzīgi. Droši vien, ka mazajai sīriešu meitenei Maroa un viņas brālim pirmās bērnības atmiņas sāksies tieši ar Latviju, arī ar latviešu valodu, ko viņai apgūt visvieglāk. Vēl tikai 3 dienas, un viņi jau būs saņēmuši personu apliecinošus dokumentus un varēs atrast jaunu mājvietu un darbu. Vienam no viņiem, Robelam, tas jau ir izdevies. Viņš prot 4 valodas, tāpēc strādās turpat Muciniekos. Dzīvokli eritrejietim ir piedāvājuši latviešu draugi. Senaita grib mācīties par medmāsu. Sīrietis strādāt savā drēbnieka amatā, bet viņa sievai patīkot adīt. Kad Robels, kurš vienīgais prot angliski arābu valodā, pajautā pārējiem, atbildi ir, viņi visi grib Latvijas pilsonību. Man vajag. Atgriezties savās valstīs vairs neplānojot neviens. Mēs nedomājam, ka tur kaut kas uzlabosies. Mūsu plāns ir būt šeit, mācīties strādāt. Ne mirkli nesot nācies nožēlot, ka par jaunajām mājām izvēlējušies Latviju. Rindā uz statusu piešķiršanu šobrīd ir vēl 17 pārvietotās personas no Sīrijas, Eritrejas un Irākas. Šobrīd joprojām notiek tātad lēmuma pieņemšanas process, un mūsu uzstādījums ir, ka 3 mēnešu laikā lēmums arī tiks pieņemts un paziņots šīm ģimenēm. Bet kopumā Latvija 2 gados ir solījusi uzņemt 531 patvērumu meklētāju. Odita Krenberga, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.